Sveiki! Šajā video es parādīšu, kā pagatavot īstus meksikāņu čirros. Visi sastāvdaļu daudzumi, kā parasti, būs atrodami manā blogā. Links ir video aprakstā. Tātad katliņā ielej ūdeni, cukuru, sāli un eļļu. Ļauj masē uzvārīties, tad samaisi un noņem no uguns. Vēl karstajā šķidrumā iemaisi miltus. No sākuma mīkla liksies diezgan graudaina, bet turpini maisīs un tā kļūs viendabīga. Šī mīkla ir ļoti līdzīga plaucētai mīklai, tiesa šai mīklai netiek pievienotas olas. Tātad, mīkla ir gatava, ka tās savaļas tādā kā bumbā. Tev būs nepieciešams zvaigžņu veida uzgals un konditorijas maisiņš. Konditorijas maisiņus un uzgaļus vari nopirkt arī parastajos pārtikas veikalos. Mīkla jau būs paspējis atdzist. To iepildi konditorijas turzā. Es neiesaku izmantot vienreiz lietojamos maisiņus čirros gatavošanai, jo mīkla ir bieza un maisiņi bieži vien mēdz saplīst. Labāk izmanto auduma turzas. Jau laikus sagatavo šķīvi, papīra dvieļus un karoti, ar kuru čirros izcelsi no karstās eļļas. Kad eļļa ir sakarsus, tajā iespied mīklu. Ja eļļa būs par karsta, čirros no ārpus sadegs, bet iekšā būs jēli. Savukārt, ja eļļa nebūs pietiekoši karsta, čirros sasūksies ar eļļu un tie būs ļoti ilgi jāfritē. Fritē ne vairāk kā 3 čirros reizē. Laiku pa laikam tos apmaisi, lai tie būtu vienmērīgi zeltainā krāsā. Fritēšana aizņems aptuveni 4 līdz 5 minūtes. Kad tie ir gatavi, tos izņem no eļļas un noliec uz papīra dvieļiem, lai notek liekā eļļa. Pēc tam cukuru sajauc ar kamēli un izber lēzenā traukā. Čirros apvārti kanēļa cukurā. Ja vēlies, izkausē šokolādu, ar kuru pasniegsi čirros. Un lūk arī gatavie čirros. Es ceru, ka jums patika šis video. Ja patika, spiediet laiku un sekojiet manam kanālam. Neaizmirst apskatīt manu blogu, kur atradīs visas nepieciešamās sastāvdaļas un var apskatīt arī citus gardumus, kurus gatavoju.